Re, viss ēters ir te! 804 384 eiro. Ar šādu rekordu lielu ziedojumu vakar finišēja sabiedrisko mediju labdarības maratons dod 5. Pateicoties līdz šim lielākajam ziedojumam maratona vēsturē, būs iespējams palīdzēt visiem kara bērniem, kas vērsīsies organizācijā Ziedot LV. Par maratonu noslēgumu plašāk stāsta Aikīnce. Mirklis, kad stikla studija tiek atslēgta un trīs dīdžeji iznāk laukā, lai paziņotu saziedoto naudas summu, vienmēr ir maratona kulminācija. 804. Šī ir absolūta lielākā summa, kāda jebkad saziedota maratona vēsturē. Latvijā ir 10 000 kara bērnu, un katra vecāka vai aizbildņa tagad aicināta pieteikties Ziedot LV, lai saņemtu to, kas tiešām nepieciešams. Mēs esam paši arī pārsteigti, un mēs esam ārkārtīgi priecīgi, ka mēs varēsim patiešām palīdzēt. Un tā ir tik forša sajūta. Mēs vairs nedalīsim nekādi mūsu vai ukraiņu bērni, tie visi ir savējie. Man ir garšīgi visos plānos. Man ir garšīgi ēst to speča pīrādziņu, man ir garšīgi elpot šo gaisu, man ir garšīgi domāt par to, ka es tagad iešu kaut kur pastaigāt ar ļoti, ļoti lielu bagāžu ar emocijām. Es nebiju uz viena no sava bērna pirmajām eglītēm un nebiju uz otru pēdējo eglītu. Bet tas bija tā vērts. Un cik daudz emocionālā bērniem vārta sagādāja. Jā, jā. Jā. Tu esi sev atgādīru. Un šitie ir divi mani beglavie draugi. Arī Latvijā patvērumu radušie ukraiņi ir bezgalu pateicīgi par šo maratonu. Tas ir neticami. Šobrīd ir vēla vakara stunda, 10 vakarā, un te Latvijas tauta godina ukraiņu bērnus un neiet mājās pie saviem bērniem, bet ir šeit un gaida, cik daudz naudas tiks saziedots. Mēs esam jums ļoti pateicīgi, jūs nevarat iedomāties, cik tā ir liela mīlestība. Mēs esam vienkārši aizgrābti. Mēs jūs mīlam, jūs esat mūsu sirdīs. Paldies! Paldies! Šobrīd ir saņemti palīdzības pieteikumu 100 un ar katru pieteicēju vēl ir jāsazinās, lai precizētu bērna vajadzības. Tāpēc Ziedot LV darbiniekiem un vietējiem koordinatoriem novados šīs maratons nevis noslēdzas, bet turpinās. Aikīnce Igors Stāts, Latvijas televīzija.